Riharda Zariņa vārds latviešu mākslā pirmkārt jau saistās ar Nacionālās grafikas skolas izveidošanu. Pēc Pēterburgas Aleksandra Štiglica Centrālās tehniskās skolas absolvēšanas un studijām ārzemēs, Riharda Zariņš sāk strādāt valsts papīra spiestuvē Pēterburgā. Viņš bijis arī pirmās padomju markas zīmējuma autors, bet par to, ka latviešu mākslinieks bijis autors slavenākajām cariskās Krievijas naudas zīmēm, mūsdienu Krievijā uzzināja vien 2003. Gadā arhīvos atrodot Riharda Zariņa dienas grāmatu. Visas šīs naudzīmes, kas ir izdotas Nikolai otrā laikā, tās ir Zariņa zīmētās. Un vēl pievēršot uzmanību šiem 100 un 500 rubļiem, kur tautā tā mīļi sauca pa kaķeņkām un peķeņkiem. Un vēl joprojām viņas tiek uzskatīts par mākslinieciski augstvērtīgām naudām, par skaistākām papīra naudām pasaulē. Kad Krievijā sākās revolūcija, Riharda Zariņš atgriezās Latvijā un sāka veidot valsts papīra spiestuvi un zīmēt jaunās valsts naudu. Viņš veidojas arī dizainu pirmajām Latvijas valsts monētām. Viņš paspēja uzzīmēt 500 rubļus. Ko tautā arī sauca pa līdaciņām, te ir attēlot līdaka. Un, protams, slavenākā naudzīme ir no 1929. Gada sudraba pieclatnieks, kas ir, kā saka, kļūs pa tādu Latvijas simbolu. Vēl viens Latvijas Nacionālā muzeja speciālista autordarbs ir populārzinātniskās grāmatas ceļā uz latviešu tautu sastādīšanu. Grāmata ir viens no noslēdzošajiem posmiem ilgadējam muzeja projektam Latviešu saknes. Šeit mēs mēģinājām pirmo reizi parādīt, kā no šīm daudzajām sentautām izveidojas vienota latviešu tauta. Protams, mēs nevarējām atbildēt uz visiem jautājumiem, bet principā, ar kādu daļu mēs mēģinājām šo procesu parādīt. Galvenokārt pēc arheoloģiskā materiāla, bet varbūt nedaudz mazāk pēc valodniecības. Grāmatas projekta autors un īstenotājs ir Vitauts Muižnieks. Līga Gaigala, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.